Sveicināti skatītāji, klausītāji! Es nevaru zināt, varbūt pat ostītāji. Un šodien es esmu Ogres rajonā. Izbaudu īstenu Ziemassvētku. Sniega nav. Ir pietiekoši silts, aptuveni kādi +5 grādi, varbūt pat jāskatās precīzāk. Varbūt pat +7. Vai ne gerdiņi? Šodien jau ir otrie Ziemassvētki. Kaut kā nesanāca apsveikt pirmajos Ziemassvētkos. Labāk vēlāk apsveikt nekā nekad. Paši saprotiet. Tātad sveiciens īstenās lieldienās. Kā īstenās lieldienās pienākās? Lūdzu, kārkla pupolīši. Kā mēs redzam, Ogres upē ūdens līmenis ir bijis krietni lielāks. Līdz pat šeienai, jā. Šobrīd jau ir sēdies. Priecīgus Ziemassvētkus, laimīgu jauno gadu teikšu vēlāk. Beidzot arī saulīte mums uzspīd. Tā kā iesim nedaudz uz priekšu, kur koki neaizsek sauli. Un lūk, mums ir arī saulīte. Super! Tāda sajūta, ka tu reāli atrastos pavasarī. Ka šobrīd jau ir pienācis pavasaris. Reāli ir jau forši. Un tagad parunāsim nedaudz par manu kanālu. Pamazām jau sāk rāties abonentu skaits. Drīz sasniegs pat 1000, un tas ir riktīgi forši. Tieši tam būs, protams, atsevišķa video par godu šim jaukajam notikumam. Tas nebūs vienkārši tā, man ir 1000 subscriberi tur, un baigi ārdīšanās un prieks, un būs arī analīze. Kāpēc viņi ir, kāpēc viņu nav, kas un kā notika, nu pilna analīze būs. Un vēl nedaudz vēlējos pieminēt par videoklipu biežumu. Parasti cenšos reizi 3 dienās, nu tas tāds normāls. Nu, ja nesanāk, tad reizi nedēļā. Un vienmēr lieku vienā laikā. Tas ir 4 dienā. Vienīgais iepriekšējais video par to, par Latvijas YouTube, par telefonu nolikšanu. Viņš gan bija tā kā publicēts 1 naktī, jo vēlējos noķert, nu tā kā nedaudz haipu, un tāpēc arī tik vēlu publicēju, nu viss pagaidīju līdz nākamās dienas, 4 vakarā. Būtībā šāds ziemas laiks nemaz nav tik slikts, forši var pastaigāties, saulīte spīd, nedaudz varbūt pat tā kā silda. Ar jums kopā bija Edgars, paldies par jūsu uzmanību, uz drīzu tikšanos! You just lead us up to me, I can show you my world, we can go through it all. You just leave it up to me, take a trip to the stars, I can show you it all. You just leave it up to me, I can show you my world, we can go through it all. You just lead us up to me, take a trip to the stars, I can show you it all. Yeah, look at all this moolah, I got cash.